What are you? Mākslīgais intelekts jau ir ienācis mūsu ikdienā un ne tikai kā sarunu biedrs. Dānijā, kas ir viena no vadošajām Eiropā šajā jomā, Ziemeļjutlandes reģionālajā slimnīcā, geriatrijas nodaļā, visas telpas ir aprīkotas ar kamerām, kas savienotas ar mākslīgā intelekta sistēmu un palīdz tikt galā ar māsu trūkumu. Šis pacients ir sēdējis savā krēslā 11 minūtes. Tas ir labi, bet ja viņš sāks kustēties, tad mēs saņemsim brīdinājumu signālu, jo ir risks, ka var nokrist. Mēs izmantojam kameru kā otro acu pāri, taču tā neaizstāja tiešu kontaktu ar pacientu, tā tikai ļauj mums labāk aprūpēt pacientus. Mākslīgā intelekta pieejamībai ir arī ēnas puses. Organizācija Glābiet bērnus ziņo, ka strauji pieaugusi mākslīgā intelekta radītā bērnu pornogrāfija. Dziļviltojumi rada problēmas arī citās jomās, kā piemēram amerikāņu aktrises Skārlitas Johansones balss izmantošana bez viņas ziņas ChatGPT lietotnē, ko uzņēmums gan apsolījās pārtraukt. Un, protams, politikā. Īpaši tagad, priekšvēlēšana laikā, kad politiķu seju vai vārdus var sakombinēt teju ar jebko. Dziļviltojumi ir safabricēti video, kuros bieži tiek izmantots mākslīgais intelekts, kas šķiet īsts, bet faktiski tas tiks manipulēts vai ir pilnīgi nepatiesis. Mākslīgam intelektam var būt izšķiroša loma dziļviltojuma atklāšanā un novēršanā, taču ir svarīgi arī, lai cilvēki būtu modri un pārbaudītu faktus pirms informācijas kopīgošanas. Tāpat daudzi, piemēram, mediji un rakstnieki satraukti par to, kā mākslīgais intelekts izmanto viņu radīto tekstu. Rakstniekiem ar mākslīgo intelektu tiek nodarīts kaitējums, jo viņu darbi tiek izmantoti bez atļaujas prasīšanas. Un tad, pamatojoties uz šo radīto datu bāzi, tiek ražoti konkurētspējīgi produkti un galu galā par to pat nemaksājot. Lai nepieļautu šādus mežonīgos rietumus mākslīgā intelekta jomā, bet tomēr veicinātu kontrolētas inovācijas, Eiropas Savienība ir pieņēmusi pasaulē pirmo visaptverošo mākslīgā intelekta regulējumu, kas stāsies spēkā jūnija beigās. Ir tikko izveidots arī mākslīgā intelekta birojs Eiropas komisijas paspārnē ar 140 darbiniekiem. Taču auditori teica, Eiropas Savienības ieguldījumi mākslīgajā intelektā netiek līdzi pasaules līderiem. Eiropas finansēto mākslīgā intelekta projektu rezultāti netiek sistemātiski uzraudzīti un koordinācija ar dalību valstīm ir neefektīva. Piemēram, 4 Eiropas Savienības dalību valstīs mākslīgā intelekta stratēģijas vēl nav vispār. Mēs riskējam nesasniegt mūsu mērķis, kas tika uzstādīti Eiropas līmenī stratēģijā. Un tur ziņojumi ir arī citātes, nu, tur ir ļoti ambiciozi. Būt līderiem, nezinu, nodrošināt, ka līdz 30. Gadam 75% no Eiropas uzņēmumiem izmanto mākslīgā intelektu savos procesus, savā darbībā. Kaut gan šobrīd tas cipars svārstās starp 8 un 10%. Neviena no lielajām mākslīgā intelekta kompānijām neatrodas Eiropā, lai gan Franču Mistral tiek prognozēta laba izaugsme. Vai Eiropas centieni ievies skaidrību un noteikumus mākslīgā intelekta jomā veicinās, vai vēl vairāk atbaidīs mākslīgā intelekta milžus, uz to skaidras atbildes nav. Tāpēc pastāv daudz dažādu viedokļu par mākslīgo intelektu, par to, vai tas piebeigs pasauli, vai būs visu laiku labākā iespēja. Un patiesība ir tāda, ka neviens no mums to īsti nezina. Mana pieredze ir tāda, ka tad, kad jūs kaut ko nezinat, jums ir jāplāno vissliktākais, jo tā rezultāti būs tikai labāki. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.